Re, viss ēters ir te! Tik pēr pie mums Krievijas atbalstītāja pulcēšanās aizvakar uzvaras parkā sašūpojusi valdības stabilitāti. Nacionālā apvienība pieprasa premjeram atlaist iekšlietu ministri Mariju Golubevu no attīstībai par. Pretējā gadījumā Nacionālā apvienība draud ar koalīcijas pamešanu, kas valdībai nozīmētu vairākumu zaudēšanu parlamentā. Golubeva pati amatu atstāt negrasās, tikmēr Saeimā Golubevas demisiju pieprasījuši arī opozīcijas deputāti un plašāk Māris Kluga. Lai gan Nacionālās apvienības vidū viedokļi par iekšlietu ministras Marijas Golubevas kļūdām 9. un 10. māja notikuma sakarā esot atšķirīgi, valde bijusi vienisprāts, ka sakām jābūt, norāda partijas vadītājs Raivis Dzintars. Tāpēc vienbalsīgi nolēmts, ka Golubeva amatā palikt nevar. Mēs jūtam, ka tas ir koalīcijas uzdevums skaidri paust valsts varas attieksmi šajā jautājumā un skaidri nodemonstrēt, ka šāda situācija nekad nedrīkst atkārtoties. Un rājiena šeit būs par mazu. Dzintars norāda, ka attīstībai parbūtu jāvirza cits iekšlietu ministrs. Savukārt pretējā gadījumā Nacionālā apvienība atsauks savus ministrus un koalīciju atstās. Dzintars gan uzsver, ka tas nenozīmē valdības gāšanu. Ja īstenojas šās scenārijas, mēs varam runāt arī par sadarbību, par vienošanos, par sadarbību atbalstot mazākumu valdību tik tālu, kamēr tiek atrasts labāks risinājums. Demisijas pieprasījumu šodien pārunāja attīstībai par valdi. Kā norāda Golubeva, apvienības atbalsts viņai ir, tāpēc nacionāļu prasībai viņa nepiekritīs. Es godīgi sakot, esmu šokēta par to, ka elektorālu ieguvumu dēļ var iet uz tādu soli, brīdī, kad Ukraina notiek karš. Mani kolēģi pilnīgi noraida ideju par manu demisiju. Viņi uzskata, ka man jāpaliek amatā, jo situācija, kas izveidojas 10. maijā, ir drīzāk ilgstoši neveiksmīgas integrācijas politikas rezultāts. Nav arī Nacionāla apvienība norādījis uz kādiem būtiskiem trūkumiem ministras darbā. Nav arī norādījis uz to, kas viņaprāt būtu ministrei jālabo viņas darbā, viņas personiskā darbā. Kopumā Nacionālās apvienības sola attīstībai pārsauc par bezatbildīgu. Vai tas nav valstiski bezatbildīgi? Valstiski atbildīgi nebija tas, kas notiek 9. maijā un tīpaši 10. maijā. Un no mūsu puses valstiski atbildīga rīcība ir izdarīt visu, kas no mums ir atkarīgs, lai nekad nekādos apstākļos tas neatkārtotos. Kā no situācijas iziet, būs atkarīgs no premjera Krišjāņa Kariņa, kurš no darba vizītes Kanādā atgriezīsies rīt. Tikšanos ar Kariņu gaida arī konservatīvie, kur pagaidām nostāja par Golubevas atbilstību amatam nav formulējuši. Kopš 9. māja, vismaz, kad šis jautājums kļuva aktuāls, arī mūsu partijā ar premjeru nav izdevies sazināties. Jaunās vienotības pārstāvis Arvils Ašerādens uzsver, ka premjera prioritāte šobrīd esot sarunas Kanādā par NATO spēku palielināšanu Latvijā. Savukārt pēc atgriešanās notiks tikšanās ar Golubevu, lai saprastu, kā rīkoties tālāk. Premjera šajā brīdī ir izdevusi rezolūciju ministrei rūpīgi izmeklēt šos incidentus, kas notika 9. un 10. maijā pie pieminekļa, saukt pie atbildības tos, kas ir saucami pie atbildības, un premjers to uzskata par ļoti svarīgu kritēriju. Arī ministra darbas izvērtējumu. Tikmēr Saeimas opozīcijā savākti paraksti diviem Golubevas demisijas pieprasījumiem. Vienu parakstījuši galvenokārt ZZS deputāti, otru ārpus frakcijām esošie. Līdz ar to gadījumā, ja Kariņš Golubevu neatlaidīs, Saeimā balsojums par viņas demisiju notiks tik un tā. Māris Kluga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.